Nu, teiksim, maniem, es tur vienmēr sev pat tādu stagnātu piesaku, bet maniem tādiem lozinumiem esot klāt žurnālistu asociācijas dibināšanā, nu, kur es neiestājos, es vienkārši biju klāt, es teicu, es ļoti no sirds vēlētos, ka jūs sēstos kaut kādā vienā galdā ar žurnālistu savienību, jā, ar otru organizāciju, kas būtu tiešām sasniegums, ko es dziļi cienītu. Nu, diemžēl tas nav noticis. Un tas ir tas, kas liecina tevis teikto, jā. Daļa nav nekur. Tāpēc, ka uzskats stāv pāri visam un nekas neinteresē, daļa cilvēku, nu, līdzīgi domājošo ir vienā, daļa otrā, un līdz ar to, nu, ir gadījumi no žurnālistu vides, kuri paliek vispār, nu, neuzlūkot, kā tevis pieminētais, kā viens gadījums ar Leonīdu Jākobsonu, te nemaldos, bija krieva žurnālists no viena portāla, kuram tur izmeklēšanu veica. Nu, tur arī pēc tādas ilgas atgādināšanas, manuprāt, žurnālistu organizācijas, nu, tā kā viņu policija laikam vēl skatīšanu vai kaut kas par tās. Kompromāti LV, ja? Jā, tieši tā. Jā, bet viņi pateica, ka viņš neskaitās žurnālists. Nu, formālā skaidrs. Tāpēc arī par viņu neiestāst. Formālā skaidrs. Un tagad par pietiekumu arī, taču prokuratūra viens konkrēts prokurors ir interesējis, tas ir dokumentāli jau pierādīts, sūtītas ir vēstules, kā varētu šo portālu aizvērt. Un atkal, es nedzirdu kaut kādus komentārus, kaut kādas darbības no labi tās organizācijas, no varbūt pat kaut kādas žurnālistu grupas, nu darām džeki kaut ko. Tas ir man pašam ir jāaktivizējis. Es, ja varbūt tu zini, esmu tāds starptautiskā International Press Institute biedrs Latvijā. Un es esmu savu laiku rakstījis viņiem gan par Latolabs skatījumu, ka tur kaut kādu vajāšanu bija, kad vēl pa kādiem man jāatzīst paškatis, ka es to tagad neesmu darīt pa pēdējiem un droši vien jāatsāk. Jā, nu, manuprāt, arī žurnālistiem vajadzētu, nu, tā kā vairāk arī pašiem.